Re! Viss ēters ir te! Bērnu un pusauža uzticības tālrunis 116 111 šonadēļ rīko informatīvu akciju pārtrauc klusēšanu. Tas mērķis ir pievērst sabiedrības uzmanību seksuālās vardarbības problēmai, kas Latvijā joprojām ir stigmatizēts temats. Statistika liecina, ka visbiežāk bērns seksuāli izmanto tieši ģimenes locekļi vai paziņas. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc par notikušo visbiežāk arī klusē. Par iespējām atklāt šos noziegumus un sniegt palīdzību, mēs veicāsim Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas ģimeņu un bērniem atbalsta departamenta direktora vietniecei Gitai Kalniņai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, cik daudz bērnu tiesību sargiem vispār ikdienā nāks saskarties ar šo problemātiku, kas ir seksuālā vardarbība un no vai daudz ziņojumu, burtiski to noformulējot, kā problēma jums pienāk? Ja mēs runājam par statistikas datiem, tad seksuālās vardarbības zvani ir palielinājušies. Ja mēs salīdzinām ar 20. Gadu, tad tie bija nedaudz pāri 60 zvaniem, tad pagājušajā gadā tie bija 88, un šogad par 10 mēnešiem tie ir 88 zvani saistībā ar seksuālu vardarbību pret bērnu. Kaut kādu analīzi par šo datu dinamiku jūs arī veicat, ar ko tas varētu būt saistīts? Es domāju, ka tas vairāk saistīts ar to, ka cilvēki uzdrošinās šobrīd par to runāt. Viņi ir gatavi zvanīt un ziņot, un tā ir tā labā puse, ka cilvēki izprot šīs problēmas nozīmīgumu un vēršās pie mums. Pavisam nesen publiski tādas šokējošas ziņas izskanēja par skolotāju, kurš iespējams arī ir darījis pār bērniem. Un tā labā ziņa bija tā, ka bērni tiešām nebija klusējuši, bija gan pie vecākiem, gan pie skolas vadības vērsušies. Un likumsargi arī operatīvi tika iesaistīti. Bet tas svarīgais jautājums tiešām ir par to, lai bērni runātu, lai neklusētu. Vai jums ir atbilde, kā iedrošināt bērnus vispār runāt? Šeit svarīgi esam mēs līdzcilvēki, vecāki, tuvinieki, jo par šīm lietām ir ārkārtīgi svarīgi, ir ārkārtīgi grūti runāt. Bērnam ir gan kauns, gan vainas izjūta. Šīs sarunas ir klusas nemanāmas, un līdz ar to bieži pieaugušajiem nav laika un vēlmes varbūt saklausīt un sadzirdēt, bet šeit bērns ir jāiedrošina, jāsadzird, un tad kopā ir jāmeklē tā palīdzība. Bet nav noslēpums, diemžēl šie smagie noziegumi notiek arī ģimenēs. Diemžēl tie ir arī vecāki, kas mēdz šādus noziegumus izdarīt. Protams, arī šie dati parādās mūsu statistikā, un šeit ārkārtīgi svarīgi ir tad pārējiem līdzcilvēkiem būt modriem, tiem pašiem skolotājiem, tiem pašiem pirmskolas izglītības iestādes, vadītājiem un audzinātājiem, ja tiek pamanītas kādas izmaiņas bērnu uzvedībā, ja tiek novērots, ka bērns ir mainījis savu izturēšanos, atrast šo brīdi, parunāties ar viņu, pajautāt, kas tad ir noticis, lai šo bērnu nenobiedātu, bet iedrošinātu. Vardarbība ģimenē parasti bieži vien nozīmē arī atkarīgas, līdzatkarīgas attiecības. Tā varbūt arī emocionālā līdzatkarība. Un ir gadījumi, kad, piemēram, tēvs vai kāds tūs radinieks ģimenē ir tas, kurš ir pārdarītājs bērnam, bet bērna mamma to vispār negrib atzīt. Jā, ar šādām situācijām mēs, diemžēl, arī saskaramies. Un šeit arī es gribu teikt to, ka gan institūciju, gan šo pašu līdzcilvēku līdzās būšana un redzīgums ir ārkārtīgi svarīgs. Un ir jāiedrošina mamma un ir jāsniedz arī mammai atbalsts. Un jāskaidro un jāizprot, ka seksuāla vardarbība pret bērnu nav pieļaujama. Tas ir noziegums, par to ir jāziņo un ir jāsaņem palīdzība gan cietušajam bērnam, gan arī šim nevardarbīgajam aprūpētājam. Daudzkārt runāts arī par to, ka bērnam, diemžēl, ja šis gadījums tiek celts gaismā un pēc tam tiek izmeklēts, daudzkārt nākas emocionāli vēlreiz ļoti sāpīgi atgriezties pie notikušās, stāstot par to, atgādinot tad vienam izmeklētājam, iespējams pēc tam speciālistiem, tad vēl kādā tiesas instancē. Arī runāts par to, ka tam būtu jānotiek vienreiz speciālistu klātbūtnē un šī tā saucamā bērna māja. Ja. Kā virzās uz priekšu šis jautājums, cik tālu tas ir sakārtots jūs ieskatā, lai nebūtu šīs sāpīgās brūces jāuzplēš?
Viennozīmīgi šis ir ļoti svarīgs jautājums, un pie tā šobrīd ļoti aktīvi strādājam mēs, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija, kopā ar Labklājības ministriju un bērnu slimnīcu tiek veidota šī bērnu māja, kur vienā vietā būs iespēja bērnam saņemt visu speciālistu pakalpojumus, kur tiks vienlaicīgi vienu vietu veikta gan izmeklēšana, gan veikta apskata, gan arī, kā es teicu, sniegt šis psiholoģiskais atbalsts. Jo, kā mēs zinām, vairāk kārtēja pieskaršanās šiem te notikumiem ārkārtīgi smagajiem rada atkārtotu emocionālu traumu, un tas ir tas, kas ir jāizslēdz un ir jābūt šai draudzīgajai, drošajai bērna videi, kur tas viss tiek darīts vienu vietu. Bet pagaidām tādā jābūtības, es teiksim, vēl. Šobrīd darbs notiek ļoti aktīvi. Ir plānots, ka bērna māja savu darbu sāks jau 2023. Gadā. Tā, kad speciālisti strādā pie tā, lai bērni būtu pasargāti. Un vēlreiz atgādināsim skatītājiem, tātad šonedēļ notiek informatīva akcija pārtrauc klusēšanu, kuras laikā tad arī, protams, cilvēki, bērni, jaunieši, kam tas ir ļoti svarīgi, ir aicināts zvanīt uz uzticības tālruni 116111, bet var arī rakstīt čatā, var sazināties, kas patiesībā bērniem un jauniešiem noteikti arī ir tāds ļoti ierasts, ērts un saprotams sazināšanās veids, vienkāršāk iespējams nekā pacelt telefonu un kādam piezvanīt. Jo svarīgi ir pārtraukt klusēšanu. Tieši tā, un aicinam jebkādiem saziņas līdzekļiem ar mums sazināties, un kā jūs minējāt, reizēm vienkāršāk par to ir rakstīt, jo par to nav viegli runāt, bet aicinu tiešām zvanīt gan bērnus, gan pusaudžus, gan arī viņu nevardarbīgos vecākus, ja ir pārdomas, ja ir bažas nepieciešams atbalsts, lai kopā varam pārrunāt konkrēto situāciju un lemt jau par soļiem, kas ir spērami, lai pasargātu bērnus. Paldies gan par šo kampaņu, par šo akciju, par iniciatīvu un arī par sarunu šorīt pie mums. Paldies liels. Paldies jums. Gita Kalniņa no Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas bija